Es gribēju jums pastāstīt par manu pieredzi. Šogad sagadījās tā, ka notika pasaules mītiņš, visu pārmaiņu iniciatīvu mītiņš Kopenhāgenā 9. septembrī, kur no visu pasaules valstīm atbrauca šo pārmaiņu iniciatīvu pārstāvji. Un no Latvijas iepriekšējos gados pārstāvis bija Artūrs Polis, šogad viņš netika, un tā sagadījās, ka es nokļuvu šajā tikšanās reizē, un tas bija ļoti liels iegūms, ļoti iedvesmoja to, un tas iedvesmoja arī uzsākt īstu un aktīvu šo te pārmaiņu kustību Rīgā. Tas, kas mani visvairāk iepriecināja, bija grupas darbs un tā saliedētības sajūta, kā mēs darbojāmies. Jūs iedomājieties 20 cilvēki, vairāk, no 20 valstīm, neprezumē, mēs bijām vairāk, no 20 valstīm cilvēki, no dažām mazāk, no dažām vairāk cilvēki, un grupu darbu mums vienu dienu pat notika autostāvvietā, kur apkārt braukā mašīnas un iet garām cilvēki, un tas viss bija mums ļoti liels pārbaudījums tam, kā mēs varam veikt savu grupas darbu, bet tas bija tik ļoti iedvesmojoši, ka bija šie te moderātori un grupas vadītāji, viss darbs notika aplī, un mēs izmantojām vairākus principus, kas ir ļoti efektīvi grupu darbā, un te man viņi ir arī uzskaitīti. Viena no tādām lietām, kas mums ļoti patīk, ir šī te roku valoda. Tā ka mums būs grupu darbs, un mēs visi sēdēsim apļos, tad es iesaku ļoti šo te izmantot, tāpēc, ka esmu ievērojis, ka latviešiem ir tāds niķis, pārtraukt citus un runāt vienlaicīgi, un tad beigās veidojas hausa un nevar neko saprast. Tāpēc es jums varbūt nodemonstrēšu šos te piemērus, kādas roku valodas var izmantot. Tad pirmais ir, pat galvenais ir viens pirks pacelts gaisā, tas nozīmē, ka es vēlos kaut ko teikt. Divi pirks pacelts gaisā nozīmē, ka es vēlos kaut ko piebilst vai piemitināt, papildināt kādu otru. Es nezinu, ka es nerunāšu gāri, es vēlos tikai piemitināt. Tajā brīdī, kad ir nepieciešams, lai telpā iesāktos klusums, un kad, lai dotu zīmi, kad tagad mēs sāksim kaut ko jaunu vai kāds grib kaut ko teikt, pacelt roka nozīmē to, ka vispārēji arī paceļ rokas. Un nevienam nekas nav jāsaka, vienkārši telpā pēkšņi iestājas klusums, un tas ir ļoti pārsteidzoši. Tas ir tāpat kā zemes sardzēja un armijā ir komandu dublēšana, kad tas nav mūsu pieredze. Ja, arī lai visi saprastu, kurš pirmais ierauga vai sadzird, ja, arī dublē komandu, jā, tieši. Vēl viens ļoti svarīgs zīme ir šis te, kas nozīmē, ka man ļoti patīk tas, ko tu tikko pateici, un es ar to tā kā rezonēju. Tas tā kā es aplaudētu, bet es tikai pakračos. Tātad, ja mums ir kādas tehniskas ķibeles, tad mēs parāram šo te tehnisko. Piemēram, mums vajag ieslēgt sildītāju, atvērt plogu vai arī izveidināt telpu, vai arī, es nezinu, ja kur cik lieta, kas aizīta tehniku. Piemēram, ieliet tēju. Šis te, kas ir language, nu, tas bija diezgan svarīgs tajā brīdī, kad no visu pasaules bija sabraukuši cilvēki, un viņiem bija dažādi dialekti un izrunas. Un bieži vien, teiksim, franču cilvēki diezgan grūti saprast, tāpēc šis te mums nācā bieži vien izmantot, ka tava valoda, language, es nesaprotu tev lūdzu apkārto vai paskaidros malkāk. Nu tātad, ja mēs izmantojam šos te visus piemērus, mums grupu darbs sanāk ļoti efektīvāks, jo viens pār otru nekliedz un respektē viens otru un tiešām
ir spējīgs uzklausīt, jo tas ir ļoti bieži vien svarīgs, kad tu vari uzklausīt citus cilvēkus, un tas ir svarīgi tam cilvēkam, kur tu uzklausi. Dažkārt arī mēs izmantojam, teiksim, šādus termometrus, kad gribam noteikt, pa kaut kādām lietām vai balstojumus kaut kādu grupas, teiksim, viedokli pa kaut kādām lietām, kā mēs jūtamies, piemēram, vai mēs... Tāpat arī mēs izmantojām šos turētājus, kas arī bija diezgan svarīgi grupu darbā. Viens no tiem bija šis te sirds turētājs. Pārsvarā tas ir cilvēks, kurš vienkārši iepriecina visas un vai arī saprot, kurā brīdī vai uztaisīt kaut kādu sasildīšanos un tad viss pielc kājās un sāk izpildīt kaut spēli. Ļoti svarīgs turētājs, laika turētājs, kurš seko līdz laikam. Mums arī droši vien grupu darbā vajadzēs izmantot kādu, kurš seko līdz laikam, jo mums laiks nebūs pārāk daudz, lai mēs iekļautos tajā laikā. Mājas turētājs, nu, tas ir tas, kurš tur sagatavo tēju un vai izslāvu grīdu un tādas lietas. Un pierakstu turētājs arī, kas ir neslapta lieta grupu darbā, kad teiksim, kopienas starpā tas ir ļoti nodarīgi, kad viens protokolē, kas tiek pierakstīts vai bija svarīgākās idejas. Nu, un te man augšā es te uzskatāmi parādīju tādu schēmu, pēc kura darboties tādā savas grupas starpā un ko ņemt par pamatu. Faktiski viss sākas ar struktūru, un kad mēs definējam dažādas lietas, kā mēs strādāsim un kā viss izskatīsies, nākamais ir uzdevumi, uzdevumu nospraušana un kādus mērķus mēs gribam panākt. Tajā ietilpst viena daļa, kad ir uzdevums, un otra daļa ir, kas viņu realizēs. Un ļoti svarīga lieta ir attiecības, arī šis te aplis, kas simbolizē attiecības grupu darbā, ļoti svarīgi, kad bieži vien mēs sēžam aplī un aplis kā simbols, kā vienotības simbols, kas ir ļoti svarīgs faktors, lai labas attiecības jebkurā darbībā, kuru mēs veicam. Nu, pa lielam tas bija tas, ko es tiešām paņēmu no šīs te tikšanās Kopenhāgenā, Transition Hubs mītingā. Protams, es arī uzzināju ļoti daudz vairāk par pārmaiņu iniciatīvām, jo faktiski, lai gan es biju kā pārstāvis no Latvijas, es zināju, kas notiek, es zinu, ka Latvijā ir tagad jau 4 pārmaiņu iniciatīvas, šī gada laikā ir 3 jaunas izveidojušās. Pirmā bija Išlas pārmaiņu iniciatīva, tad vēl Madonas pārmaiņu iniciatīva un Smiltenes? Smiltenes, jā. Jā, Išils, tā bija pirmā, jā. Bet kā tur bija ar Cēsiem, viņiem Cēsis un Smiltenes? Tas ir atsevišķi? Cēsis pilnīgi ir Cēsis. Es dzirdēju, ka Cēsis arī, man liekas, ir sācies, bet... Nu, bet es tiešām ar viņiem nav nekādu kontaktu. Smiltenes, zinu, jā, es biju Smiltenes iniciatīvs. Tā laikam sanāk. Ā, nē, nu būs vēl Rīga, un Rīgā tad mums ar Jāni radās šī ideja jau iepriekš veido šo pārmaiņu iniciatīvu, bet tajā laikā mums vairāk laika nācās veltīt tīri Lucavsvals Eko kopienas izveidē, tāpēc tā bija doma par Pārdaugavas arhipelāgu izveidi, bet šo ideju mēs atmetām, jo sapratām, ka ja tā ir pilsētas pārmaiņu iniciatīva, tad uzreiz jāņem uzreiz visu pilsētu un plašais loks ar visiem tiem cilvēkiem, kas ir viņā, lai varētu veikt šo darbu. Un varbūt arī tāds no noslēguma daļas, kas man visvairāk, kas mums visvairāk patika šajā Transition Hubs mītingā, lai arī cik tas dīvaini neliktos, varbūt tādas svarīgākās sajūtas bija uzticēšanās, attiecības, mīlestība, atbalsts, ģimene, turētāji, makro pārmaiņas,
un jautrība un humors bija neizslēdama šīs visas tikšanās sastāvdaļa. Tāpat arī pretestība, kā jau es teicu, vai izturības veicināšana, kad mūsu tikšanās notika tādos ekstrēmos apstākļos, ka autostāvvietā, nu šodien arī mums te bija šī augsts, ir ko... Būs iespēja tevi sasildīt. Jā. Tu man iesnēgs mani to sildīt. Kas? Liet uz kājām tevi. Tāpat arī uzticēšanās un cilvēku zināšanas humanitāte un cerība un savienošanās ar sevi, savienošanās ar grupu un savienošanās ar cilvēci. Tādas bija manas sajūtas un mūsu visu kopsavilkums pēc šī visa pasākuma, kas man ļoti iedvesmoja. Un tāpēc ir pienācis laiks arī Rīgā izveidot šo pārmaiņu iniciatīvu. Un šajā brīdī es gribētu varbūt uztaisīt nelielu čekinu, teikt, atzīmēties, kas ir ieradušies un kas nav ieradušies, jo mēs uzaicinājām it kā vairākas organizācijas un kustības, tāpēc es gribētu pajautāt, kuri šodien ir ieradušies. Vai šodien ir ieradusies Agnese no Givengeta? Kur ir Agnese? Super! Vai šodien ir ieradies Mārs Rubens vai Jānis Pešiks no Free Rīgas? Izskatās, ka nav. Mēs jau pierakstījāmies. Ļoti žēl. Jā, Lien pierakstījāmies. Tas ir jauki, es vienkārši šajā brīdī gribu saprast, kur ir iekšies, kur ir nav. Rūta Bet tas priekš mums arī vērtīgi, jo mēs taču nezinām, kas jā, ir. Jo šī, jo programmā arī mēs nebijām ierakstījuši, kur ir būs. Jā, šī kresta visu tam piedāvēs. Tas ir sarakst. No tiešās pirkšanas... Jā. Rūte, jā? Jā. Rūta. Tā, no Lucavas ekolkopienas mēs esam ieradušies. No Latvijas daudzbērnu ģimenes biedrības jā. Ir ieradušies. No Vides aizsardzības kluba. Arvids arī ir. Jauki. Tā. No zaļā ceļa Kārlis Ozoliņš mums pievienosies. Viņš šobrīd bet projekta var. Tā, tad no Latvijas alternatīvās meža saimniecības biedrības mums nu, ir kāds pārstāvis. Es un reku šeit, nu, un cik saprotu, jūs vēl vienu biedrību pārstāvu te iet, ne tikai. Biedrība? Nu, ir. Jā. Ir, principā, jā. No atvērtās pārvaldības mums arī kāds ir? Super, labi. Un vai no rajoniem, vai no Čiekurkalna ir kāds? No Sarkandaugavas? No Kundzīnsels? No Mērķa parka? Boldrāja? Nav, nu, diemžēl no apkaimē mums nav ieradušies šodien, acīm redzot, mums būs jātais atsevišķi čapkaimļu tikšanās, kur mēs viņus uzaicināsim. Labi, es nezinu, kādā secībā. Es pajautāšu uz kādu, kur jūs varbūt tā nosaukt. Jā, tieši tā. Jā, varbūt, un es saku, arī, varbūt kāds šodien ir kāds, kurš pārstāv kādu iniciatīvu. Es droši vien es domāju, ka varbūt Pēters Pauks noteikti kaut ko pārstāv. vai kaut... Vai... Viņš vienmēr kaut ko pārstāv. Es varu pārstāvēt, piemēram, šo augstspēku saimniekošanas skolu. Tas ir zaļa lieta, bet nebīs noteikti. Jā. Pirmo lekciju arī var īsti nolasīt, kad vai šodien vai kaut kādā? Jā, principā šodien ir tā ideja, ka mēs pāris vārdos kaut kādas 10-15 minūtes pastāstam par to, kas mēs esam. Jā, mums tur bija jautājumi arī. Kas mēs esam, kādi ir mūsu mērķi, ko mēs esam arī paveikuši, lai realizētu savus mērķus un... Un kas mums ir nepieciešams, apmēram tādi punkti, tādi jautājumi, uz ko mēs vēlamies. Un tad mēs esam no Latviešu biedrības. Jā, un Latviešu biedrība, jā, es atpārējos, mēs uz... Jā, īstu Latviešu biedrību. Vēlāk, es... Tieši tā. Nepierakstu.
Jā, varbūt vēl kāds kaut ko pārstāv. Jā. Nu, tas ir mans personīgs projekts, bet tas ir ļoti, tas ir sakrāla ekonomika. Kā lūdzu? Sakrāla ekonomika. Sakrāla ekonomika. O, tas ir svarīgi. Tas klausās internetu. Kāda māja papīra? Pasaulē daudz. Aha. Viss, es principā savu pirmo daļu. Es ceru, ka jūs apmēram guvāt ieskatu par pārmaiņu kustību un par to, ko mēs apmēram skatām. Varbūt jums ir kādi jautājumi? Ko mēs gribam sasniegt? Bet nu, apmēram ir ieskats būt par to, ka mēs tas jautājums šeit. Mums abiem uzpeldēja. Jā. Kāds tad ir tas mērķis? Ko mēs gribam sasniegt? Tātad mērķis ir tas, ka mēs gribam... Mēs esam dažādi. Dzīvot labāk, jā, dzīvot labāk. Jautrāk labāk. Decentralizēt. Tas jau ir tuvāk mērķim. Jā, Jā, varbūt. Nekur ir apbildi. Tas ir svarīgi. Es varētu pateikt, jā, ka visie soli, tas ir tādies. Un tas mērķis ir izveidot platformu, uz kuras mēs varam savākties kopā, dalīties ar informāciju, dalīties ar pieredzi un, zināmā mērā, atbalstīt viens otru, jo tas piemērs, kad ir viens diedziņš, un viņu viegli ir pārraut, bet ja mēs esam visi kopā, tad mēs varam to diedziņu, nu, to strīķi ir grūti pārraut, tad esmu arī tos jautājumos, kad vai kādu palīdzību vai atbalstu vai arī kādas idejas, tad mēs varam tā kā veikt to kopā, mēs varam mēģinām izveidot šo platformu, kā informācijas arī apmaiņa, kuram, nu jā, tas tā īsumā. Vai arī piemērs, kad katrs plauks atsevišķi pirksts, teiksim, Tas idiens nav tik spēcīgs, bet ja saliek visu pirkstu kopā, tad ir jau dūra, un tad viņš ir ļoti spēcīgs un vienotībā ar spēks. Tāpēc tiešām smērķis ir apvienoties un radīt praktiskā līmenī, tās varētu būt darba grupas, tie varētu būt kopēji pasākumi, semināri. Es tikai padūkšu, varbūt tūri tomēr nelietot, bet salīdzināt pirkstu ar plaukstu, ja? Tā kā bija tā doma, plaukstu vai pirksts, ja? Jo tūri ir agresīvi. Nē, un šoreiz arī gribēju šatvienoties, ka mums tā visu haotiski notiek, bet jūs liels prieks, ka jūs visi atnākšu šeit, un doma tālāk organizēt arī pasākumu daudz nopietnāk un piesaistīt arī profesionāļus, kas var stāstīt dažādās jomās, jo mēs ar Emiju bijām, esam iesaistījušies projektā, kas saucās. Tas ir kopienu atbalsts pilotprojekts, kā es viņas nosaucu, bet patiesībā viņš ir par Latvijas lauku reģionu mazo pilsētu attīstību, kurā piedalāmies mēs arī no Lucasvils ekokopienas pārstāvot Rīgu.